vakardien man bija iespēja beidzot iepazīt laikam Krakovā pa īstam. Vakardien mēs ar Džozefu aizgājām pie viņa draugiem. Viņiem bija, teiksim, tā skolas beigšanas balīte. Viņi bija pabeiguši augstskolu, tur kaut kādu savu līmeni. Un tad viņiem tur kursabiedriem bija pasēdēšana. Un tad mēs bijām aizgājuši apsēkties ar beigšanu. Pēc tam bijām arī uz pilsētu aizgājuši. Viņi jau parādīja to saucamo. Viņiem tāds tā kā ebreju kvartāls ir, kur īstenā iet pusēties tikai gandrīz vietējie. Lielākoties vietējie. Un tur bija tiešām tik forši. Protams, ielas pilnas ar cilvēkiem, tas ir viena, bet mēs bijām tādā klubiņā, kur skanēja tik laba mūzika. Es tiešām biju noilgojies pēc tādas. Tur DJs ļoti labi spēlēja, kvalitatīvu hip-hopiņu un R&B. Un bija ļoti labi. Un beigās kaut kā tur viss tā beigi izvilkās līdz kādiem 5 rītā apmēram. Bet bija tiešām rītīgi forši. Un man prieks, ka es sapratis Jozefu. We had a lot of fun. Okay, so you're going for one of these. Here we are going for some bike riding. Yeah. Called building of the railway main station and it's called Volksgruppe. And they are making the breakfast for people like us. Ir šausmīgas problēmas ar internetu. Vienkārši es biju atstājis jau pa nakti lādēties video un 50% tikai par 6 stundām. Tas ir, come on! Mēs esam tiešām tā pieraduši Latvijā pie ādri internetu, ka šitais te internetu šeit liekas vienkārši sasodīt lēns. Tā kā šī ir mana jau, es jau nezinu, 3., 4. Diena Krakovā. Laikam jau pa 4. Un man šeit patīk, nu, bet nu ir jau sajūta, ka ir jau viss redzēts, ir apskatīts. Jālaiž tālāk kaut kā. Jā, jo gribās tās 4 nedēļas vēl tomēr ir, un gribās tās 4 nedēļas kaut kā tā pilnvērtīgi izmantot, un gluži negribētos tagad braukt apakaļ. Respektīvi mans rolītis sāk čakarēties. Braucot, es jūtu, ka viņam sāk zust jauda un nu, kaut kāda dīvaina skaņa no tā motora ar kur nāca ārā. Es sapratu, ka jāaizbrauc ar servisu. Es aizbraucu uz to atradu fondu centru, servisu šeit patās Krakovā. Aizbraucu uz turienu, čalīšu tur apskatīju visu kaut ko, tur, kas tur kā tur, mēģināju saprast. Tad viņi no sākuma, protams, mēģināja tās vienkāršās vainas kaut kādas. Tur no to eļu nomainījām atkal. Svets viņš tur nomainīja, tur gaisa filtru iztīrīja. Nu, cerēdami, ka varbūt tomēr kaut kas labāk paliks. Īsti nē. Tātad, nu, protams, jā, tā vaina ir kaut kur dziļāk, ir kaut kur motorā un tā. Nu, es prasu, kādi varianti. Nu, viņi teica tajā laikā, ka labākais variants ir, tad, ja viņi sāka taisīt pirmdienā. Un tā bija piekdiena, kas bija pie viņiem. Kad viņi sāka taisīt pirmdienu, bet tad pirmdien viņi tikai izjauc, apskatās, kas ir vainas, kas notiek, un tad saprot. Tad ir kaut kāds drošiņi detaļas, kas ir jāpasūta. Tās detaļas sūtīšana var ilgt, teiksim, līdz 4 dienām. Nu, tad labākajā gadījumā, jā, tās var būt tās, nu, 3 dienas, tad jāsaliek, viņš ir. Nu, 4. varbūt tas var braukt. Bet tur var būt variants, kur ir varbūt tās, teiksim, viņi tur teica kaut kādu iespējamību, ka tur galvai ir kaut kas jāpieslīpē vai kas tur, tad tas ir līdz 2 nedēļām. Nu, tas ir diezgan daudz, diezgan ilgs laiks, jā, lai gaidītu. Vēl jau vairāk, ja viņi teica, kad ir iespēja, nu, kā ar viņu kā var braukt, un ka to tūkstot viņš iespējams varu izturēt, nu, labi, ok, nu, varbūt tā arī jādarā tiešām. Tāpēc arī tad radās tas variants par to, ka jāmēģina rolītis ir kaut kur šeit nobāzēt, un jāizlaiž jau kāds loks tālāk kaut kur, cik nu būs iespēja un cik nu varēs izlaist. Nu, laiks tomēr vēl ir, un, teiksim tā, nu, man vajadzētu, nu, 3 nedēļas man ir pa lielam īstenībā. 3 nedēļas ir, wow, a lot of time, daudz laika. Un, jo to nedēļu
pēdējo es gribu atstāt rezervē, tā kā, nu, ka tiešām, lai es esmu apakaļ un nedēļa man vēl ir palikusi, lai, teiksim, tiktu līdz Latvijai apakaļ. The market should be here, but as you see, it's not. I don't know why on the internet it says it's on. Anyways, let's search for some other place. So. Yeah, I wish it was. Tie tie vietā mēs sēdīgi brokiem strāvās. Jā, šitās bija baigi labais īstībā. Pirmo reizi dzīvē pamēģināju kaut ko no ebreju virtuves. Un tiešām garšīgi. Varētu teikt, ka es tagad būšu ebreju virtuves cienītājs. Bijām ļoti jaukā vietā, kas saucās Hamsa, kas ir īstenībā viņa simbols. Un tulkojumā nozīmē miers. Tā kā miers. Šī reize te jau ir cits līmenis jau.